Es jums pastāstīšu par reklāmu, kas tad tas tāds ir tādā mārketinga procesa izpratnē. Šī ir uztaisīta kā pasaka, kaut gan patiesībā tas būs teksta uzdevums, uz kuru tad visi mēs arī kopā atbildēsim. Nu, lūk, reizes sensenos laikos bija ciems, kurā dzīvoja, protams, daudz iedzīvotāji, bet dzīvoja četri zemnieki. Un šie četri zemnieki audzēja burkānus. Viņi viņus audzēja, tad, kad ražie nācās, viņi viņus pārdeva vietējā tirgus laukumā cilvēkiem, kuri, nu, acīm redzot, viņus vēlējās iegādāties. Un problēma bija tā, ka ciems nebija īpaši liels. Un katru gadu pie burkāna viņi palika pāri. Es redzu, ka piebilst, šī nav mārketinga vēsture. Šis ir izdomāts stāsts. Realitātē, protams, ka tā nenotika. Bet, nu, es izmantoju pasakas formātu, lai likvidētu jūs domas no liekiem iespaidiem. Jo realitātē, protams, viss ir daudz sarežģītāk, bet, nu jā, nu, viņiem palika pāri, nu, ko viņiem darīt ar tiem burkāniem. Nu, kāds tur izbaro cūkai, kāds izmet tārā, bet pa lielam viņiem, protams, ka galvā ienāca viens ļoti svarīgs jautājums. Nu, kā tu, lai pārdod vairāk? Un tajā laikā mēs varam pieņemt, ka tāds zinātnes īsti vēl nebija attīstījušās, un viņi tad rīkojās pēc tā, kas nu viņiem tajā brīdī bija par rokai pieejams. Burkāni viņiem ir, paliek pāri, kā pārdot vairāk, un acīm redzot, mēs varam pieņemt, ka morāls principi jau bija diezgan specītajā laikā, un nogalināt kaimiņi nav atbilde. Tad, nu, lūk, vienam no viņiem darbīgs sieva, acīm redzot, nu, un šis nav nekāds diskriminējošs, teikam, darbīgi draugi. Es domāju, ka kādēļ ciem iedzīvotājiem vajadzētu tos burkānus tagad pašiem izvot. Mēs taču to varam izdarīt, aizvest uz tirgu jau gatavus saldējumam sagatavotas burkānus. Nu, protams, viņi jāpārdod nedaudz dārgāk, bet cilvēki tādā veidā ietaupīs savu laiku. Vēl viens savukārt izdomāja, viņam acīm redzot nebija neviens darbīgs draugs. Viņš izdomāja, ka kāpēc viņam vispār jāved kaut kas kaut kur. Viņš pats aizbrauc uz tirgus laukumu un pasaka, grib burkānus, ej pats rodas. Maksās man divreiz mazāk par to, bet pašam jāizbrauc pakaļ, tur jānorganizē zirgs, pajūgs un kas tur. Trešais savukārt, acīm redzot, jau bija ar zirgu, bija zirgā un piedāvāja cilvēkiem burkāns piegādāt mājām, ja viņi viņus iegādājas tajā tirgus laukumā. Un ideja laba, protams, papildus izmaksas zirgam galvā ir arī jāēd un tādas lietas, taču nu, daudz cilvēku es uzskatu, ka šādam variantam bija noteikti parakstījā. Nu, lūk, un ceturtais. Saprotot to, ka tirgus laukumā stāvēt un kliekt, labākajā gadījumā var apkliekt, nu, cik divas kvartālas. Nu, tas ir, protams, no balsas stipra atkarīgs, bet nu, realitātē nu, neko daudz jau apkliekt nevar. Un viņš izlīmē plakātus pa pilsētu. Uz plakātiem, nu, informācija, kas bija viņa rīts pieņemot, ka viņš tajā laikā prata, protams, rakstīt. Vērķiet burkānu, vērciet burkānus no vērciņa kunga. Nu, tam tekstam tur vēl izskatās, nav kāds nozīmes. Bet, nu, ko viņš izdarīja, viņš lielam ar savu rīcību panāca to, ka vienkārši vairāk cilvēku zina tādu faktu, ka viņš šos burkānus tirgu. Lūk, un zinot šo mums informāciju doto, jautājums, kurš tad no viņiem pārdeva gala rezultātā visvairāk burkānus? Es teiktu, tā jau lielāks ciems, jo tas cilvēks, kas izlīmē plakātus pārdos vairāk. Jo bagātāks ir tas ciems, jo tas cilvēks, kas viņus sagriež un sagatavo pārdos vairāk. Jo ciema mājas atrodas tālāk no tirgus laukuma, jo vairāk nopelnīs tas, kas viņus piegādās. Un, protams, ja mēs pieņemam, ka ir notikusi neliela viduslaika finanšu krīze tajā laikā, tad loģiski, ka cilvēki iesniem burkāniem pakaļ, nu, tā kā paši. Un tā arī ir tā, tas pamata elements šim stāstam ir tas, ka visi viņi izmantoja mārketinga metodas. Un mārketingā ir pamata pāris, tikai pamata metodas, par kurām pāris nākušies slaidos pastāstīšu, bet, nu, ir vēl viens jautājums. Kādu taktiku būtu izvēlējušies jūs, ja izlēmtu kļūt par piekto zemnieku šajā ciemā?
Nu, šeit arī varbūt nav viens tās pašas atbildes. Un šajā gadījumā laikam sanāk, ja pasakojāt stāstu sākumam, tad jau tiem četriem katru gadu kaut kur palika pāri. Es domāju, ka piektais varētu diezgan spēcīgi pieblīvēt produktu piedāvājumu. Bet atbilde kļūt par piekto, bet audzēt nevis burkānus, bet piemēram vietas. Šajā gadījumā nebūtu īsti precīzi, jo sākumā jau zemnieks varētu veltīt nedaudz laiku un aiziet ciemā pajautāt. Varbūt, kad viņam grib īstenībā kāpostus, varbūt, ka viņi grib... To mēs gan nezinām. Mēs varam skatīties no savu viedokļu. Nācīm redzot, šie četri zemnieki ir ļoti liela burkāna cienītāji. Bet nav teikts, ka visi pilsēti tādi ir. Tie ir tie marketinga 4P. Mūsdienās tas ir saskāries ar ļoti daudziem sādiem jauno teoriju izklāstiem, kuros ir 5P. Es esmu pat redzējis 6P. Bet nu, viņi visi balstās tomēr šī paša pamata. Un pieņemot, ka jūs nākošie uzņēmēji, kur Latvijā radīs nākošo ļoti augstas klases pievienoto vērtību, vai vismaz radīs šai valsti apgrozījumu, tad šīs tās četras lietas, par kurām vienmēr pašā pamatā vajag domāt. Viņus vajag kaut vai uzrakstīt uz lapiņas, pirms jūs sākat savu uzņēmēju darbību un pārdomāt. Vai jums ir produkts, vai jums ir cena, vai jums ir izpildīšanas kanāli, vai jums ir reklāma. Un tā morāla ir tā, ka lai arī reklāma ir forša un visiem mums patīk, jo viņa laikam ir visjautrākā no visām nodarbēm mārketinga procesu. Tas tikai viens no līdzekļiem, kā veicināt pārdošanu. Un tā strādās tikai tad, ja mēs labi savietosim to kopā ar pāriem mārketinga procesiem. Ja mēs skatāmies uz konkrēto piemēru par burkānu ražotājiem, es pieļauju, ka šajā pasakā minētais ciems varētu būt bijis izmērā salīdzinoši neliels. Mūsdienās tā vairs nav. Mūsdienās uzņēmumi kļūst vien globālāki un ir ļoti svarīgi reklāmu iekļaut neatkarīgi no tā, kā jūs savu zīmolu pozicionēju. Taču reklāma bez pāriem marketinga procesiem iespējams. Īpaši labi, mēs tur vienmēr ir izņēmumi. Protams, ka vienmēr ir izņēmumi un izņēmumus mēs katru dienu redzam pa televizoru, bet viņi pēc šī izņēmumi tikai aizvien vairāk pierāda teoriju. Nu, lūk, un arī no šīs pasakas mēs varam izsecināt pēc loģikas, izsecināt, ka patiesībā jau ir jāzina mums tirgus un jāzina mums konkurenti. Ja mēs ļoti labi zināsim mūsu tirgu, kurā mūsu nākošais produkts darbosies, un pārzināsim to, kas tajā tirgu jau atrodas, nu, mums būs vieglāk. Un jūs, ja jums šī biznesa ideja jau ir galvā dzimusi, vai jūs viņu jau realizējat, šie soļi tikai vienīgi palīdzēs saprast, vai jūsu produktam tādam, kādu jūs viņu redzat šobrīd, tirgu ir vieta. Un, protams, uzņēmumam pašā pamatā ir pamatvērtības. Ja jūs gatavojaties taisīt uzņēmumu ar vienu vienīgu domu, nopelnīt pēc iespējas vairāk, es tad vēlu jums veiksmi. Un es nesaku, ka jums tas neiedosies, es vēlu jums veiksmi. Tas vienkārši būs nedaudz sarežģītā. Bet daudz, arī mūsdienās, protams, daudz dar tieši tā. Uzņēmuma par galvenā pamatvērtība ir 5%. Tā ir mūsu uzņēmuma vīzija un tad misija. Tas ir tas, ko mēs gribam ar savu uzņēmumu panākt pasaulē. Ko mēs ar savu produktu gribam izdarīt tādu, lai cilvēkiem padarītu dzīvi labāku. Un ar kādām metodēm mēs esam gatavi strādāt, lai šo visu vidi, gan uz produktu, gan arī uz patērētāju padarīt kaut kādā vietā labā. Un tā, ka mēs esam definējuši sev šīs uzņēmuma pamatvērtības, tad ir jāstāst uz tirgu. Ļoti daudz piemēri ir situācijām, kad cilvēki iedomājas biznesa ideju, bet neiedomājas, vai viņi kādam ir vajadzīga šī ideja, vai kāds ir pirks. Priekš tam ir jāanalizē tirgus. Tirgus analīzes metodas ārkārtīgi vienkārši, es te daudz jums par viņām nestāstīšu. Tie pa lielami pētījumi draudu aptauju vislabāk īstenībā. Es esmu dzirdējis ieteikumus, ja jūs esat jaunais uzņēmējs un jūs gatavojaties veidot jaunu produktu, vislabākais ir veidot jaunu produktu tādu, kuram jūs pats esat saknes mērķa auditoriju. Jo tāpēc, ka tad jums jau viens respondents būs. Ir jāsaprot, ka vajadzētu skatīties tomēr arī uz konkurentiem. Es piekrītu
Dažs cilvēki apgalvojam, ka tajā brīdī, kad jūs sākat jaunu biznesa ideju mīdīt kaut kur, tajā brīdī jums šķiet, jūs projekts ir unikāls. Jums liekas, viņš ir vislabākais šīs pasaules, es viņu tagad uztaisīšu, viņš aizies, tāpēc viņš vienkārši ir super unikāls. Un tā arī ir, no jūs redz viedokļi. Bet vajag izpētīt rūpīgāk konkrētu piedāvājumus, un bieži vien, ļoti bieži vien jūs atradīsiet arī tirgu kaut ko jau līdzīgu, teiksim tā. Un, nu jā, nu tur arī, protams, ne pētījumi, jo tāpēc, ka tad mēs redzam to, kā cilvēki redz jūsu produktu, konkurentu pozicionējumu. Un iespējams no tā jums redzēs domas, nu, pareizāk, vajadzētu viņiem rasties domām par to, kāda ir jūsu produktu konkrēta spējīgā priekšrocība. Ja jūsu produktam nebūs konkrēta spējīgas priekšrocības, man ir grūti iedomāties, kā jūs viņu kādam nopārdosiet. Izņemot situāciju, kurā jums ir milzīgas investīcijas, un jūs iebliežat milzīgu reklāmas apjomu. Konkrēta spējīgas pozicionējums nozīmē to, ka jūs konkurēt spējīgu priekšrocību stāstāt cilvēkiem, kur ir jūsu mērķa auditorija. Ja jūs konkrēts, vienkārši, ja mēs iedomājamies, ka kādu no šiem posmiem jūs neesat veicis, ir teorētiski ļoti labi konkurēts spējīgu priekšrocību var ar reklāmas palīdzību komunicēt arī visiem cilvēkiem, neatkarīgi no mērķa tirgus. Bet tad ir viena liela problēma. Jūsu reklāmas pakalpojumu rēķins augs vairāk kārtīgi. Jo jūs bliezīsiet ar lielgabalu pa svirguņiem, nu ir tāds teicība. Un, nu jā, un ir arī otrādākas problēmas. Ja jūs nebūsiet atraduši savam produktam konkrēts vai priekšrocību, bet zināsiet konkrēti savu produktu mērķi tirgu, jums draud pazūšanu konkurentu piedāvājumā. Nu lūk, un tikai pēc tam, kad jums ir precei jūs bīdāmajam produktam konkrēts pēc pozicionējums, tikai tad nāk reklāma. Tas nedomē, ka tikai tad jūs sēžat un zīmēt plakātu. Tas drīzāk nozīmē, ka tas ir brīdis, kad sāk domāt par komunikāciju. Viss līdz tam ir sagatavošanās posms, jo bieži vien, es teiktu, praktiski vienmēr reklāma tomēr izmaksā naudu. Un ja jūs sāksiet eksperimentēt un bakstīt savus dažādos mesiņus, lai pārbaudītu, kurš tad uz cilvēka strādās vislabāk, jūs atkal izdosiet beigās naudu. No tiem rezultātiem, ko es parasti pamanījis, konkrēts spējīgas priekšrocības var atrast jebkam, pilnīgi jebkam. Mērķi tirgu praktiski arī var atrast jebkam. Parasti tā problēma ir tā, ka veicot šīs darbības, jūs attopaties situācijā, kurā jums šķiet, ka jūs piedāvājums pārāk līdzīgs kādam citam. Jūs nevarat atrast nekādu unikālu, kā lai to saka, šķautni savam produktam. Jo konkrēti kaut ko tādu piedāvā. Bet, nu, ja jūs patiešām mīlat to produktu, tad tas ir iznēs atnācis. Jo es te pirms šīs prezentācijas drusku papētīju, lielā daļa no tiem zīmoliem, kas tiek uzskatīti par absolūti līderiem savā nozerē, viņi nav bijuši pirmie. Pirms viņiem ir bijuši cilvēki, kas piedāvājuši praktiski identiskus produktus, taču ir kaut kāds tāds netvarumais faktors, kādēļ tieši tie ir bijuši labākie. Jo, nu, piemēram, pirms Google mums bija Yahoo, pirms Nokia bija Motorola, ja es nevaldos. Pirms Microsoft bija daudz maziņi ražotāji, un nu tā, kad to es varu jums ieteikt, ka no tā galīgi nevajag baidīties. Un tad, kad mēs esam iznākuši cauri visam šī procesam, tajā brīdī, kad mēs sākam jau domāt par reklāmu, tajā brīdī, ja jūs kādreiz pamīdāt, es pieeju, ka visiem no jums galvā tas produkts jau ir kaut kur. Un ja jūs pamēģināsiet padomāt, tad par to, kā vajadzētu reklamēties, jūs pilnīgi noteikti, es jums varu garantēt, jūs pilnīgi noteikti pasmaidīsiet par to, kā jūs par savu produktu reklāmu esat domājuši pirms tam. Tās ir pilnīgi dažādas lietas. Tajā brīdī, ja jūs redzat šī produkta priekšrocības un redzat, kā viņu pārdot, tajā brīdī jūs nākošais produkts kļūst labāks par jūsu lielāko konkurentu produktu.